Lai arī Rēzekne ir viena no lielākajām Latvijas pilsētām, šobrīd tajā nav nevienas aptiekas ar diennakts darba laiku. Turklāt visā Latgales reģionā šāda iespēja nodrošināta vien Daugavpilī, līdz kurai, piemēram, no Balviem ceļš ir 170 km garš. Cilvēkam var jebkas notikt, jeb diennakts laikā, kad steidzamība, teiksim, ārkārtas var rasties pēc kādiem medikamentiem noteikti. Jā, jābūt. Nu, bija tā, ka bija nepieciešams nopirkt, piemēram, Nurofenu, bet nu, aptiekas visas bija slēgtas. Pilsētai jābūt gan nu, kaut vienai aptiekai, kur varētu pa nakti kaut ko nopirkt. Aptieku tīklu pārstāvji gan informē, ka visu diennakti strādā aizvien mazāk aptieku, pat Rīgā pieprasījuma pēc tām trūkst. Zāļu valsts aģentūras mājaslapā pieejamie dati liecina, ka 24 stundu darba laiks vēl ir aptiekām Ventspilī, Tukumā, Jelgavā un Ādažos. Ir arī tīkli, kam diennakts aptieku vairs nav vispār. Kad laikums bija diennakts aptieka Rīgā, bet es teiktu, ka nebija liels pieprasījums no iedzīvotājiem, līdz ar to šo pakalpojumu pārtraucām. Pieprasījuma pēc diennakts aptiekas nav. Vidēji no 2024 līdz 6 aptiekās veikti vidēji 3 pirkumi. Ir analizēta arī retu apmeklētāju pirkumu struktūra. Tā liecina, ka izvēlētie aptiekas produkti nakts stundās nav saistīti ar neatliekamām situācijām. Pašiem farmācijas uzņēmumiem nodrošināt diennakts darba laiku nesot finansiāli izdevīgi. Tāpat reģionos akūti trūkst farmaceitu un tādēļ nav iespējama papildus lodžu izveide. Šīs pakalpojums netiek sniegts tā kā dienā, tas lielākoties ir pie lodziņa, tas arī ir drošības jautājums. Farmaceits ir augsts izglītots profesionāls un nevienmēr arī šie darbinieki vēlas strādāt nakts un strauji sadārdzinājušās arī diennakts aptieku uzturēšanas izmaksas. Tomēr, tā kā farmācija ir regulējama nozare, ar valsts kā arī pašvaldību interesi diennakts aptieku pieejamību varētu uzlabot. Uzņēmums pašvaldībām ir apliecinājis gatavību izskatīt priekšlikumus par pašvaldības atbalstu diennakts aptiekas darbībai, ja tās, neskatoties uz pakalpojumu pieprasījumu trūkumu, iedzīvotāju interesēs uzskata par nepieciešamu diennakts aptieku darbību tomēr nodrošināt. Tāda regulējuma par speciālām vietām, kur jābūt obligāti diennakts aptiekām, nav. Valsts ir iespēja veidot dažādas atsevišķas nosacījumus, un tad droši vien arī šī bumba šī gadījumā ir valsts puse. Savukārt pagaidām vietās, kur diennakts aptiekas nav, speciālisti aicina iedzīvotājus jau saulaicīgi būt gataviem vismaz paredzamām situācijām un regulāri pārbaudīt, kā arī atjaunot aptieciņu saturu mājās. Farmaceiti arī uzsver, ka regulāri pēta un analizē klientu plūsmas. Ja pieprasījums konkrētā vietā augs, darba laiku būtu iespējams pagarināt vismaz līdz 2021. Ausma Sprukte-Kozule, Marta Puzāka, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.